Latvijas pašvaldības savienība šodien valdības sēdē pauda, ka Rēzeknes domas priekšsēdētājs jau esot atlaists un tādējādi saņēmis sodu. Pārējā doma gal galā budžetu pieņēmusi un šobrīd ir rīcības spējīga, un tāpēc šis lēmums esot nesamērīgs un pat radikāls, ko jūs varat atbildēt. Nu jā, mēs dzirdējām šodien pašvaldības savienības viedoklī. Tas arī nav pārsteigums, ka pašvaldības savienība nesaskaņo šo likuma projektu iestājoties kā parasti par pašvaldības interesēm, bet mūsu ieskatā Rēzeknes valsts pilsētas doma ir izsmēlusi savus iespējas rīkoties atbilstoši likumam. Viens ir atstādinātais domas priekšsēdētājs, kas tika izdarīts pagājušā gada nogalē, bet pēc tam, kā mēs redzējām, Rēzeknes domē turpināja dažādi izpausties būtībā nihilistiski izturoties pret likumiem, tad nenākot uz sēdēm, mēģinot panākt domas atlaišanu. Pēc tam jau šogad vienīgā no visām pašvaldībām Latvijā pārkāpjot likumu neapstiprināja budžetu laikā. Pēc tam budžetu tomēr apstiprināja, bet budžets ir nepilnīgs. Finanšu ministrija to vērtē. Tur ir plānoti ieņēmumi, kuriem nav seguma. Tāpat attiecībā uz izdevumu pozīcijām nav skaidrības. Pēc tam tik labots. Tagad atkal ir vajadzīgi precizējumi. Tā kā mūsu ieskatā, varam ieskatā un šobrīd arī valdības ieskatā Rēzeknes valsts pilsētas domas gadījumā vienīgā rīcība ir tās atlaišana. Nu, valdība lēma šo likuma projektu jau ceturtdien virzīt skatīšanai saimā, tā kā deputātiem arī būs jābalso. Apvienotais saraksts tomēr lielā mērā sevi arī asociē ar pašvaldībām. Jums šis pašvaldības savienības vērtējums kavēs atbalstīt ministrijas virzīto likuma projektu? Nu, apvienotais saraksts vienmēr ir balstījies un arī balstās Rēzeknes iedzīvotāju interesēs, Rēzeknes pilsētas iedzīvotāju interesēs, tāpēc divas lietas, ko apvienotais saraksts ir konsekventi darījis, tad, kad vēl bija apvienotā saraksts ministrs, varam ministrs Māris Sprindžuks, mums bija skaidrs plāns to izdarīt divās nedēļās, pietrūkt divas dienas, jaunā vienotība gāzes savu valdību tajā brīdī, un Sprindžuka kungam neizdevās to dabūt līdz galam, un otrs ir jautājums, tad saimā mēs atbalstīsim, protams, šo lēmumu, lai gan 9 mēneši pagājuši divu nedēļu vietā, bet otrs ir jautājums, a ko tālāk. Tad mēs izveidojām šo te apvienoto biroju un aicinājām arī citas partijas pievienoties Rēzeknei būt, un tas ir tad nākamais solis, kā mēs mēģinām šo te jautājumu arī sakārtot un palīdzēt iedzīvotājiem iegūt alternatīvu izvēli. Tas ir nemazāk svarīgi, kā atlaist domu. Tas ir, protams, tad jautājums jau par vēlēšanām, kas varētu nebūt tuvākā laika stāsts, un par to mēs vēl runāsim, bet jūs teicāt atlaist divās nedēļās. Nu, jūs pati bijāt, nerunājot par mēra atlaišanu, kas arī krietni ilgāk nekā apvienotais saraksts bija plānojis, bet par domas atlaišanu jūs sākotnēji bijāt ļoti piesardzīgi. Jūs teicāt, ka tur ir jāpierāda, ka tiešām visa doma ir apzinājusies, ka viņi pārkāpa likumu, un tad, kad jūs pieņēmāt šo lēmumu, jūs juristi vēl kaut kādus divus mēnešus, manuprāt, gatavoja to lēmumu projektu, acīm redzot, negāja tik viegli ar to pamatojumu. Jūs esat pārliecināti, ka šis pamatojums izturēs Satversmes tiesā? Jā, tieši tā. Mēs ļoti uzmanīgi, ļoti rūpīgi un cītīgi ar ministrijas juristiem strādājam pie šī likuma projekta. Gribu vērst uzmanību, ka tajā brīdī, kad es nonācu vidus aizsardzības reģionālās attīstības ministrijā, es konstatēju, ka attiecībā uz Rēzekni nav izdarīts pilnīgi nekas. Kaut arī Māris Sprindžuks ir mans kolēģis, un es neoficiāli esmu apsolījusies viņu nekritizēt. Tomēr šobrīd man ir jāatbild, ka nebija vispār nekāda dokumenta sagatavot, nekāda juridiskie pamatojumi. Tikai bija tāds sauklis, ka mēs atlaidīsim Rēzeknes domu, bet Rēzeknes doma nav atlaišana un arī mēra atlaišana nav divi teikumi. Tas ir pamatojums, tas ir juridiskas dokuments uz 20 un 30 lapām, un pie tā jāiegulda darbs, jo to vērtēs gan tiesa, gan domas atlaišanas gadījumā arī Satversmes tiesa. Līdz ar to šobrīd ir tas mājasdarbs izdarīts, ir izvērtēts, ir saskaņots ar ministrijām, tai skaitā ar tieslietu ministriju, kur arī šodien komentēja, un mēs ļoti ceram, ka arī Saeima to atbalstīs, un tas izturēs arī Satversmes tiesu. Nu, tā gan nav tiesa, ka nav sagatavots nekas, mēs šo jautājumu toreiz uzsaucām koalīcijā, un es pats personīgi es redzēju arī šos te dokumentu drafts, kas tajā laikā tika gatavot. Jā. Līdz ar nav to politiskā konkurence laba lieta, bet nav jābūt taisnība. Ir arī tiešiem un tīriem. Jā.